Jā, 90. gada 4. māju es brīnumainā kārtā vispār atceros diezgan labi. Tā bija saulaina diena, un fonā skanēja radio. Es biju mājās ar vecomāmu, bet vienā brīdī es ļoti nobijos no tā, kad es pēkšņi redzu, kad vecā māma ir sākusi raudāt. Un es nesaprotu, kas par lietu, kas ir pateikts tāds, kā var par radio pateikt kaut ko tādu, kāpēc ir jāraud. Un es prasu, kas ir vecai mammai, kāpēc tu raudi, un viņa man saka, zini, beidzot Latvija ir brīva. Un es Latvijas iedzīvotājiem novēlētu vairāk rūpēties vienam par otru un atbalstīt vienam otru. 90. gada 4. maijā es ļoti skaidri atceros, ka bija darba diena, es strādāju, un ik pa brīdim skanēja kaut kādas dialogi un emocijas par radio. Ik pa brīdim varējām paklausīties. Un bija tādas gaidas, kā nobalsos par vai pret, un es atceros, ka nobalsoju par. Tad liekas, ka visa Latvija sastinga, visi darba biedri, un domājam, kā būs tālāk. Un šobrīd, pēc 21 gada, es domāju, ka vēl mums visiem vajadzētu mācīties un īsti saprast, kas tā neatkarība īsti ir. Un lai pieaugtu tautas vidējais izglītības līmenis un mēs varētu balsot par neatkarību katru dienu, katru brīdi un arī īsti saprast, kas tā neatkarība. Tā nav visa atļautība, bet tā ir disciplinētība un rūpes par savu nākotni, par bērnu nākotni, par mazbērnu nākotni. Es pēc savas profesijas esmu tiltu inženieris, un taisni tādā laikā es biju saldu. Un vakarā mēs pēc darba aizgājām uz restorānu. Un tieši tas iemesls, kādēļ mēs gājām, bija, ka mēs uzzinājām, kad tā Latvijas neatkarības deklarācija ir pasludināta un ka līdz ar to, teiksim, Latvijai ir cerības atgūt savu neatkarību. Nu, tā mēs to vakar it kā atzīmējām tādā atmosfērā un ar cerībām, teiksim, vakarā devāmies mājās un nākušajā dienā turpinājām savu ierasto darbu. Es varu pateikt, ka es tā kādu pusgadu nodzīvoju Krievijā. Nu, un jāsaka tā, ka tad, kad es tur strādāju to pusgadu, man tik ļoti pietrūka tā latviskā vide un arī valoda. Es vienkārši dziedāju latviešu. Latvijas dziesmas es dziedāju tā. Es novēlu Latvijai pilnesenīgu neatkarību. 4. maijā zīmīgajā dienā man bija kora mēģinājums, un nekas neliecināja, ka augstākā padome pieņems šo lēmumu par Latvijas neatkarības atjaunošanu. Un, ka mēs korī par to ierunājāmies, tad visiem bija prieks, un mēs cerējām, neticējām, bet cerējām, ka mainīsies, un mēs tiešām reāli būsim brīvi. Un tas notika pēc gada, un es domāju, ka šis pavērsiena punkts daudziem Latvijas iedzīvotājiem bija kā tāda cerība, kura nav iespējama, bet cerība tomēr piepildījās. Dievs noliek katru cilvēku tajā vietā, kur viņam ir jāatrodās, un mēs atrodamies Latvijā, un es domāju, ka mēs ļoti daudz lietas neesam vēl novērtējuši, cik labā vietā mēs atrodamies. Mēs cenšamies caur dzīvē iet ar cieņu, un tā ir, es domāju, galvenā Latvijas labā īpašība. Gada 4. maijā es atrados
apmēram 200 km no Rīgas. Mūsu ģimene bija samērā aktīvi iesaistīta arī šajos neatkarības cīņu pasākumos, arī piedalījās dažādos pasākumos, balvos. Un faktiski es atceros personīgi to dienu, kad caur televīziju, kur arī šī priecīgā ziņa tika saņemta. Un tādā veidā arī nonāca pa visu Latviju, arī līdz Latgalei. Latvijai es vēlētu saules mūžu. 4. maijā es atrados tieši pie Saeimas ēkas. Un kopā ar visiem skaitīju balsis. Un gavilēju kopā ar visiem, tad, kad pietika. Es domāju, ka ar Latviju viss būs kārtībā. Tas, kas pašlaik notiek, manuprāt, tas ir gluži dabīgi. Vienkārši tā brīvība mums atnāca mazliet par ātru, un mēs nemākam ar viņu rīkoties. Iemācīties rīkoties ar brīvību, un tad būs visiem viss kārtībā. Я была дома с детьми, занималась домашними делами. Каких ощущений особых? Я сразу все не поняла, что произошло, поэтому не могу конкретно вам такое рассказать. Особых страхов не было. Латвии хочется пожелать, чтобы все-таки она вылезла из той ямы, в которой она находится, чтобы все-таки вернулись сюда наши дети, и прежде мы зажили так же дружно, все вместе. Всего самого хорошего, но хочется все-таки, чтобы мы вылезли. И самое главное, чтобы вернулись мои дети домой, на родину. Katrā ziņā mana mamma bija vēl dzīva un ienāca istabā un pateica, ka mēs esam neatkarīgi. Protams, mēs visi bijām sajūsmā, visi. Tas bija cits laiks un cits sajūtas un cits noskaņojums kā šodien. Šodien Latvijai, lai būtu tāpat kā 90. gadā. Man bija 5 gadi, un tas bija tas laiks. Mēs dzīvojām Ulbrukā un ļoti maziņā dzīvoklītī. Un mums bija arī tāds, pirmais televizors. Un visus šos notikumus es vēroju šajā televizorā. Un mums bija tāds, apmēram, es nevārspīlēju, šitik te liels ekrāns. Un šis televizors bija pelēks. Un es atceros ļoti spilgti šo televizoru. Es novēlu būt stipriem un nezaudēt cerību uz gaišāku nākotni. Un galvenais, lai ir gribas spēks, jo tikai ar gribas spēku mēs varam panākt visu, ko vien mēs vēlamies. 90. gada 4. maijā es biju mājās ar 2 maziem bērniem. Vienam, ja nemaldos, bija 5 gadi, otram 6 gadi. Un man bija jāsēž jauklē bērni. Es atceros, ka šo ļoti nozīmīgo pasākumu es skatījos pa televizoru un biju aizkustināta līdz asarām. Īstenībā es novēlu vienkāršu lietu, lai atgriežās viss mājās. 1990. gadā es biju 7 gadus veca un īpaši neko neatceros par to laiku, bet es atceros daudz gan, ko cilvēki par to laiku stāstīja un teica. Kā piemēram par to, kad kādi svarīgi politiķi ir teikuši par radio, kad lai viņi tagad nedomā, kad būs skaisti un brīnišķīgi dzīve cilvēkiem, lai viņi nesasapņojās. Un vēl visādas dažādas tam līdzīgas lietas. Tā kā tas ir tas, ko es atceros un ko es Latvijai gribētu novēlēt, vai arī cilvēkiem, kas dzīvo tanī, lai viņi vienkārši ir labi un ar katru dienu kļūst vēl labāk. Es pieņemu, ka es biju mājās, pie televizora, kā jau daudzi. Un tajā brīdī varbūt tas nelikās tik baigi svarīgi. Skaidra lieta, ka lēmums bija absolūti svarīgs
absolūti nepieciešams, absolūti man patīkams un tam līdzīgi. Un ne tikai man, bet daudziem. Un paldies tiem čaļiem, kas to pieņēma. Jā. Es gribētu novēlēt laist pie varas jaunos ļaudis. Es 4. maiju precīzi neatceros, bet es tajā laikā biju vidusskolas pēdējā klasē. Respektīvi, tūlīt beigšu. Pirmo reizi Barnprāt mūsu izlaidumā notika karoga, sarkanā karoga ienešana, kā svinīgi. Pirms tam tas nebija atļauts. Arī augstskolām nosaukumi tolaik mainījās. Es iestājos jau Rīgas Tehniskajā universitātē, pirms tam viņa bija Politehniskais institūts. Nu tā. To es atceros. Kaut kāds pārmaiņu bērns, es tieši uz tās robežas, es novēlu gudrus bērnus un cieņu pret bērniem, jo, man liekas, no viņiem ir tikai viss atkarīgs. Un tagad tā kā uz izglītību visi ir metušies kā uz reliģiju, katrs savā stūrī kaut ko tur grib labu darīt, tad es novēlu atrast kaut ko tādu, kas derētu visiem un, jā, par bērniem. Sajūtas bija bezgalīgi brīnišķīgas. Es atrados diezgan tālu. Es biju Berlīnē un strādāju Gelvāna baleta skolā, pa pedagogu. Un to, ka man pazvanīja un pateica, ka ir šis lēmums, es biju bezgalīgi laimīga. Es apsveicu visus, pateicu visiem riņķī, saviem skolniekiem, pedagogiem, ka ir tas noticis. Latvijā, es domāju, vienīgais, kas mūs var izglābt, tas ir garīgums. Ja es to tā pareizi atceros, tad visi bija tādās ļoti lielās gaidās un cerēja jau, ka 3. maijā to visu apstiprinās un pieņems. Un es viņu atceros tieši tā 3. maiju, tāpēc man bija dzimšanas diena. Un visi kaimiņi bija jau aptuveni galdus saklājuši un ārā bija saulains laiks un mēs rakāmies pa dārziņiem un visur bija iespiesta radio. Visi klausījās tāpat tā kā puča laikā un neatceros vairs tik smalki, kas tur notika. 3. tas nenotika un 4. man bija jālido projām un tad, principā es to uzzināju tikai pa telefonu sazvanoties pēc tam vēlāk ar ģimeni. Bet es atceros tās sajūtas, kas bija, kad tiešām tas saulainais laiks, kad bija daudz, man liekas, bija stipri zaļāks nekā šobrīd ir. Tāda gaidu sajūta, tāda visi kaut ko pa pušķukstus bez maz vai gāja. Tāda jauka, tāda kopības sajūta, kā varbūt pat puča laikā, visu laiku tāds pacēlums. Es nezinu, kāpēc tas man vairāk tieši ar to sajūtu saistās. Ne tik daudz pat ar to, kā pieņēma vai kur, bet sajūtās. Latvija ir tādā tā kā šķiršanās procesā, kur katrs rauj, ko var uz savu pusi, citi mūk, ne jau aiz labas dzīves, protams, un citi mēģina būt vēl patriotiski joprojām, bet tas viss kaut kādā veidā tajā Latvijas ģimenē viņš neturās kopā. Un varbūt, ka tas nāk no tādas sevis necieņas. Mēs nemīlam viens otru, mēs nemīlam paši sevi. Un tas, ko es gribētu novēlēt, varbūt būtu tieši pašcieņa kā tautai. Pašcieņa kā tautai, kas ciena sevi un kas neļauj sev kāpt uz galvas. Jo es domāju, ka tā ir tā lielākā problēma. Ja mēs sevi cienīsim un mīlēsim, tad arī mums nekāps uz galvas. Tas, ko es atceros, bija 19. gada 4. maijs, bija ļoti saulaina diena, un mēs bērni bijām ārā. Es neatceros, ko mēs tur bumbu spēlējām, kaut ko tādu darījām. Savukārt, tā dīvaini bija, ka visi pieaugušie sēž istabā, klausās radio, skaita balsis. Man pat tas skaitlis bija palicis 175, 179, neatceros, cik tur kopā bija laikam virs 300, un vajadzēja
tik precīzi vairāk neatceros, bet tāds kaut kāds nozīmīgums liels bija, teiksim tā, gaisā. Pietiekami daudzi varbūt skatās tikai uz rietumiem, bet pietiekami maz, kas padomā par to, ka, padomājot globāli, mums vēl iet tīri labi. Un ka visi atkarīgs tikai no mums pašiem, nevis no kāda cita un tikai no mūsu pašu uzņēmības. Jā, es domāju, ka tā bija darba diena. Es domāju, ka es atrados darbā, mums bija ieslēgts radio, un mēs dzirdējām. Mēs kaut kā cerējām, ticējām, ka tas būs, un tas piepildījās. Un tajā brīdī bija sajūta, ka tas it kā parasti mēdz teikt, ka viss labais dzīvē tomēr piepildās, viss slēptākās domas. Ka it kā savādāk nemaz nevar būt, bet tajā pašā mirklē likās, ka jā, tas viss ir, bet kaut kā mazliet brīnumaini. Varbūt dzīvē notiek brīnumains kaut kas. Paejot gadiem, atskatoties atpakaļ, es teikšu tā, tas viss bija iestudēts, inscenēts, tas viss bija paredzēts. Ja? Tas nenotika tāpat vien. Bet katrā gadījumā tas viss bija ļoti labi, mazliet brīnumaini, mazliet pasakaini. Es domāju, ka tas nebija tik vienkārši, kā mums likās. Jābūt cilvēkiem, mēs latvieši esam mazliet par daudz snobi. Mazliet par daudz skatāmies pagātnē, nevajag aizmirst. Mums ir pagātnes mantojums, ja? Mums ir daudz, kas bijis sāpīgs, mums daudz, kam bijis jātiek pāri, bet mums to vajag tādā kontekstā ņemt, ka tas mūs ir stiprinājis. 4 мая путевка мне была выделена в 1990 году. Я отдыхала в Крыму. Когда я позвонила домой, мне муж сказал, что тебя больше не пустят в эту Латвию. Раз ты уехала, вот оставайся. Я очень расстроилась, переживала, что правда меня не пустят. Но, оказывается, пустили. Самолеты еще летали. Симферополь, Рига. Конечно, ощущение было еще неясное. Но сейчас я хочу пожелать нашей Латвии, чтобы все-таки она вышла из этих своих катаклизмов, и чтобы мы были не хуже и жили так, как в Евросоюзе живут. Чтобы мы работали и никто не уезжал. Чтобы все это было на благо нашей маленькой, но Латвии. Tajā dienā es atrados tā saucamajā Kaķamājā, kas bija Zinātņu akadēmijas viens no galvenajiem objektiem šeit Rīgas centrā. Un tad, kad sākās balsošana, es devos kopā ar profesoru Valteru Nollendorfu redzēt, kādi ir rezultāti uz Jēkabu ielu. Ar profesoru Nollendorfu es tikos tāpēc, ka es tanī laikā biju Zinātniskās asociācijas Latvija un latvieši pasaulē priekšsēdētāja vietnieks. Priekšsēdētājs bija profesors Jānis Stradiņš, un tad mēs centāmies šajā asociācijā aicināt visus latviešus un visus Latvijas draugus piedalīties lielajās pārmaiņās. Un tā mēs dabīgi atradāmies tur tieši pie tagadējās Saeimas nama un visu apsveicām. Tā tas notika 4. maijā. Es ļoti priecājos, ka tas tā bija un ka balsošanas rezultāti bija ļoti pozitīvi. Un, ziniet, pēc tam tur bija liels gājiens un visi mēs to labi atzīmējām. Latvijai šodien ir jānovēl tas, kas Latvijai ir ļoti vajadzīgs un vienmēr bijis vajadzīgs, ar ko Latvija arī vienmēr ir vinnējusi, ja viņa ir vinnējusi, jeb guvusi panākumus, pārliecību par saviem spēkiem, bet ne tikai pārliecība, bet arī ļoti cītīgs darbs, lai šo pārliecību arī īstenotu praksē. Gada 4. maijā pats bija Rīgā. Pašām tādas atmiņas varbūt nav. Vienīgais tas, ka vecākiem liels pacelājums bija šī dienā sakarā ar Latvijas neatkarības deklarāciju. Un, ko var Latvijai turpmāk novēlēt, tas ir, es uzskatu, uzņemt pareizu virzienu un darīt to, kas ir mums pa labu. Es to atceros tādā veidā, ka es biju darbā. Es strādāju medpunktā un dežūrēju.
un skatījos televīziju, un tad jāsaka, tad, kad es ieslēdzu ziņu kanālu, tad tieši pārraidīja tātad šos sižetus no pretī Saeimas mājai, kur cilvēki bija sapulcējušies un visi sagaidīja deputātus un drausmīgi gavilēja, un man bija tāds iekšējs saviļņojums. To es atceros kā šodien, jo tāpēc, kad es nevarēju būt ar tiem cilvēkiem, man gribējās, bet es nevarēju, jo man bija jāstrādā. Katrā ziņā ātrāk izsaproties varbūt no tām finansiālajām grūtībām un ticēt un cerēt, ka viss būs ļoti labi un nebraukt prom no Latvijas. Palikt šeit uz vietas, jo mēs esam vajadzīgi šeit Latvijā. В это время я находилась на работе, на своей любимой. И когда мы узнали об этом, мы, конечно, очень обрадовались. Надеялись, что в маленьком государстве, очень красивом, кстати, вот, будет как бы наведен хороший порядок. Ну, что я пожелаю? Ну, конечно, чтобы, опять же, как и мы думали, что все было налажено и что было бы все лучше, чем есть на самом деле. Jā, 90. gada 4. maijs īstenībā atcerēties grūti, jo tā bija man viena no skolas dienām. Es mācījos vēl skolā. Un dienas vidu neatceros, lai gan noteikti bija matemātika, latviešu valoda, bet katrā gadījumā vakarā, to gan es atceros, man ir vairāk man klases biedri jau tajā laikā, tā bija, man liekas, pēdējā klase, dārziņa skolā jau dziedāja kori Austrums aktīvi, un tad arī es tur it kā korī nedziedāju, bet vienmēr ar viņiem kopā mēs kaut kur gājām, un tad pašā vakarā mēs bijām Krasmalā, mēs dziedājām, ko tieši dziedājām, neatceros, bet katrā gadījumā emocionāli un tīri cilvēciski tas bija kaut kas tāds, ko tu atceries ilgi pēc tam. Jo būt kopā tik daudz cilvēkiem, jā, viennozīmīgi ļoti atmiņā paliekoša lieta. Es domāju, ja mēs katrs esam Latvija un kāda mēs paši esam, tāda arī ir mūsu valsts. Un es gribētu novēlēt sev un arī saviem gan tautiešiem, gan arī visiem Latvijas iedzīvotājiem novēlēt, lai mums pietiek gudrības skatīties nākotnē, jo tas, ko mēs izdarām šodien, tā augļi būs pēc ilga laika. Tagad mēs to darot, varbūt izbaudām, varbūt nē, bet katrā gadījumā lai tā, ka, kad es būšu vecs cilvēks, lai es ar lepnumu varu skatīties uz savu dzīvi, un ja tā domās katrs Latvijas iedzīvotājs un katrs latvietis, es domāju, tad labāk vietu uz pasaules, kā Latvija atrast, būs grūti. No 1990. gada 4. maijā es nodarbojos ar to, kas man nesanāk un ko man nevajadzētu darīt. Es nodarbojos ar sportu, skrēju. Sanāca tā, ka es paklupu, un paklupu diezgan smagi un ļoti sasitu kāju. Un tad es tāds 9-gadīgs puika būdams aizgāju mājās un skatījos, ka visi mājnieki skatās televizoru. Un man teica, ka brūci ir jādezinficē, savādāk tur iekļūst kaut kas nelabs. Un tad man dezinficēja brūcis, kas, protams, ir kodīgs un sāpīgs process. Un tas, ko es patiesi atceros, tas, kad pie tās augstākās padomas cilvēki skaitīja, tās balsis 1, 2, 3, 4. Un es līdzi skaitīju sekundes, minūtes, visu to laiku, cik ilgi man vēl sāpēs. Un man 90. gads ir atmiņā ar lielām sāpēm. Tā sākās mans neatkarības stāsts. To, kāda ir tā notikuma politiskā jēga un ko tas nozīmē sabiedrībai, valstī un tā tālāk, to es apjautu tikai pēc kādiem 4 gadiem. Es uzskatu, ka būtu jāatrod ceļš starp urrā patriotismu un sevis noliekšanu. Un
tas vislabākais ceļš pa vidu, ko es redzu, varētu būt veselīga ironija un melnais humors. Un tā arī skatīties uz visām lietām, kas notiek ar valsti, notiek ar sabiedrību un notiek ar mums pašiem. Vienkārši vairāk pasmieties pašiem par sevi, un tad arī viss būs kārtībā. Es konkrēti to 4. maiju neatceros, bet es tā vairāk varu pateikt, ka viss tas laiks bija ļoti pacilājošs. Viss tas periods ir 90. gada sākums, pēc tam 90. gadā es jau aizbraucu no Latvijas uz Pēterburgu mācīties, bet arī sekoju līdzi no turienes. Tas tiešām bija tāds ideālisms un ticība un cerība. Jā, šodien varētu arī novēlēt gaišākas domas. Vairāk aktivitāti, mazāk depresijas. Atmiņas ir dzīves joprojām, jo atceros tajā dienā mēs visi gājām ar rādio rokās pa ielām un klausījāmies, kāds būs rezultāts. Un tad, kad uzzināju par rezultātu, viens otram ļoti priecīgi zvanījām un bijām ļoti, ļoti priecīgi. Un joprojām tās atmiņas ir tādas. Ko es varu novēlēt Latvijai, lai šī prieka sajūta atgrieztos, lai pienāktu tā diena, ka mēs atkal būtu priecīgi. 1990. gada 4. maijā man bija 11 gadi. Tas, ko es atceros no Latvijas šīs te oficiālās dibināšanas, šīs te Saeimas durvis, no kurām nāk ārā smaidīgi cilvēki, un varbūt es pat īsti nesapratu, par ko viņi tā priecājās tajā brīdī. Tas bija mans nebēdnības kulminācijas vecums, līdz ar to man šī nopietnā lieta, kas notika mūsu valsts, tajā brīdī varbūt nelikās tik tāda aktuāla priekš manis kā puikas. Šis pasākums ir bijis ļoti nopietns, lai varbūt es paliktu šajā valstī, lai arī es turpinātu runāt šajā valodā, kurā es tagad runāju ar jums. Un Latvijai es neko konkrēti nevaru novēlēt, es varu tikai novēlēt Latvijas iedzīvotājiem, Latvijas pilsoņiem, cilvēkiem, kas dzīvo Latvijā, varbūt tie arī nav pilsoņi, vienmēr domāt par to, kāds mūsu valstī ir mērķis, ko mēs gribam darīt, kā mēs gribam dzīvot, lai mūsu bērni dzīvotu laimīgi. Principā svarīgākais ir tas, ka neaizmirst to, ka mūsu identitāte ir ļoti vērtīga, jo mēs esam reti. Tāpat kā, dzintars ir rets vai kāds dārgakmenis ir rets. Tātad latvieši arī ir ļoti reti un līdz ar to viņi ir ārkārtīgi vērtīgi. Ja es pareizi atceros, 90. gada 4. maijā mēs ievācāmies jaunā mājā, privātmājā, tā teikt labā, toreizējiem standartiem. Bija tādas pavisam jaunas sajūtas un jaunas vēsmas nāca. Un to patiešām arī kā 10-gadīgs bērns es atceros, ka būtībā tas tā kā likās viss pavisam jauns un neredzēts un nepiedzīvots, ka arī tas bija arī laikam varēja just, ka pieaugušiem tas arī bija tāds jauns un nepieredzēts. Patiesībā bija daudz mītu, ja? Mans tēvs spēja tos mītus jau apgāst laicīgi, ja? Teica, lai negaida tur nezinu ko, ja? No jauniem laikiem. Viņš teica, īpaši tajos perestroikas Gorbačova laikos bija tā, ka bija daudz naudas, bija liels deficīts. Viņš teica, varbūt nākotnē būs maz naudas, bet viss kaut kas būs veikalos. Jā. Latvijā šodien es patiesībā novēlu to, lai būtu vairāk tieši to cilvēku, kas ir labi speciālisti savā jomā un prot strādāt un darīt savu darbu un patiesībā, ka prot pelnīt naudu. Jā. Jo tie cilvēki, kas pelna naudu un šeit pat arī tērē, es domāju, arī veic vispārēju ieguldījumu. Es biju skolā, vadīju latviešu valodas stundas, strādāju skolā
toreiz vēl 70. ar krievu mācību valodu. Ziemā 90. gadā šī skola tika spridzināta. Tā ir viena no skolām, kura bija spridzināta. Un protams, mēs sekojām ar radio palīdzību, jā, bet tā diena bija tāda. Tā bija laikam trešdiena, tāda īsta darba diena, kad tu nevarēji atrasties pie Saeimas nama, bet, protams, visam tam sekoju un vakarā panorāmu skatījos un mirklis bija, mirklis, es neticu brīnumiem, bet brīnums bija noticis, jā, un es novērtēju. Un pats interesantākais, ka man 5. maijā palika 30 gadi, un sajūta bija kolosāla, ka tu pamosties 30 gados brīvā valstī. Pirmkārt, Latvijai jāpaskatās uz sevi. Jāapstājās, jāuzsit ar kāju pa zemi un pateikt, es te valdniece, nevis visādi šādi tādi, kas te iebrauc un komandē. Visa šī tauta, kas mēs te esam palikuši, mēs varam noturēt savas vērtības un iet uz priekšu tikpat labi kā viena otra lielvalsts. Jo mēs esam jūras lielvalsts, un tam ir ļoti liels svars. 4. maijs, Krastmala, ļoti saulaina diena bija. Es biju šortiņos, es biju Krastmalā, un kā nebūtu, jo man liekas, kaut kādos 10. vai 11. no rīta aptuveni, tajā laikā es biju Svētā gara turnī, kas ir Prezidenta pils faktiski sanāk Svētā gara tornis, tur, kur sarkanbalts sarkanais karogs augšā stāv un devu skautu zvērestu, jeb skautu solījumu. Un, protams, ka man toreiz kā mazam puikam skautu formā ar zaļo kaklautiņu un šortiņiem un garajām skautu zeķiem, tas bija diezgan labs tāds piedzīvojums. Pirmkārt, mēs bijām ļoti saviļņoti, jo mēs bijām viena no pirmajiem vispār skautiem atjaunotajā Latvijā, kas deva skautu godavārdu. Tas bija 1990. gads, tiešām, liekas, 1. vai 2. Un faktiski uzreiz pēc skautu godavārdu mēs arī devāmies Krastmalā, un tur bija daudz cilvēki ar radioaparātiem pie ausīm un sarkanbaltsarkaniem karogiem. Bija ļoti labs laiks, un ārā spīdēja saule, un toreiz bija kaut kāds tāds, likās, ka tā bija ļoti zīmīga diena, jo vēl 4. maijs, godavārds un proklamēšanas diena, un viss tāds, man liekas, ka viens no iemesliem, kāpēc joprojām ļoti labi to dienu arī atceros, ir šīs skautu godavārdu došana. Šodien, tā kā 21 gadu vēlāk, es gribētu novēlēt visiem Latvijas iedzīvotājiem vai latviešiem, es citējuši daļu no tā skautu godavārda, respektīvi katru dienu pildīšu pienākumu pret Dievu un dzimteni. Un es gribētu īstenībā vienmēr atcerēties, lai vienmēr jums tā kā atgādināt, lai kur jūs kādā pasaules malā nebūtu, vienmēr atcerēties to vārdu dzimtene. – 1990. gada 4. maijā es atceros to, ka notika lielas pārmaiņas Latvijas valstī, un tas viss man ir palicis atmiņā, ka cilvēki ielās, kaut kas, teiksim, ka cilvēki gaidīja, ka kaut kas būs, kaut kas mainīsies un uz labo pusi. Tas, ko cilvēki gaidīja, manuprāt, ne viss ir bijis tā kā bija plānots. Mērķus katram pašam nospraust un ne tik daudz domāt par to, ko citi varētu darīt tavā labā. Tas, protams, tāds teiciens, ko bieži ir dzirdēts, ja, bet vairāk domāt, ko katrs pats var dot Latvijas labā, individuāli, teiksim, sākt ar sevi, ar saviem tuvākajiem. 1990. gadā, 4. maijā, es gaidīju 3. bērniņu ļoti, jo man ir 2 iepriekšējās meitas, vecākas, kuras ir dzimušas jau iepriekš. Un tad, kad es biju stāvoklī,
es gaidīju dēlu. Un tad, kad dēls man piedzima, tad es arī teicu, paldies, man ir 2 meitas un dēls. Latvijai es novēlu būt stiprai, spēcīgai, lai būtu daudz tādu cilvēku, kas varētu strādāt mierīgi, domāt par savu ģimeni, par savu nākotni, par laimi. Un ja mēs būsim laimīgi, tad arī Latvija būs laimīga. Jo tās ir manas mājas, un man nav nekur citur braukt, un arī nav vēlēšanās to darīt. Была я, конечно, дома. Нигде не была на этих в городе, в центре. Все это смотрела по телевизору. Но это было, конечно, все потрясающе, интересно. И хотели новой жизни, хотели все. 4-го шли все голосовать. Тогда мы еще тоже голосовали, не граждане голосовали за независимость. Ну, вот так. И все это переживали, чтобы это все восстановилось и была свободная Латвия. Так было это все. Только процветания желаю, чтобы она процветала и все было хорошо всем людям, которые здесь живут. Es šajā dienā biju teātrī, un, protams, tā diena jau no paša rīta bija ļoti saspringta. Tas bija tāds lielais jautājums visai Latvijai. Mēs visi gaidījām ar nepacietību šīs sēdes beigas. Un tad es atceros to translēju par radio, un mēs klausījāmies balsošanas rezultātus. Un katra pozitīvā balss tika uzņemta ar aplausiem. Un es atceros, tā sajūta bija tāda, tas saspringums tā kā nokrita un likās, jā, tas ir noticis. Un galvenais tā likās, neskatoties uz visiem nerviem un saspringumiem un domām, viņš it kā notika tā kā vienkārši. Un tad es vēl iedomājos, redz, kā vēsturiskas lietas reizēm var arī notikt tā, ja? Bez skaļām bungām un dārdoņas. Un varbūt ar laiku vēsturē par to rakstīs, ka tā bija milzīga saspringta diena un bija debesu pērkoni. Es to tā neuztvēru. Es gribētu atkārtot domu, kas ir Nacionālā teātra izrāde Latgale, ka cerība tā ir lielā gaidīšana. Tu gaidi, tad pienāk laimes brīdis un atkal sāk šī gaidīšana. Mums šis pirmais laimes brīdis ir bijis, un tagad mums ir iestājas kā tāds gaidīšanas posms, bet es gribētu novēlēt, lai mēs šo gaidīšanu varētu pēc iespējas mazāk samazināt un ātrāk nonākt līdz šim laimes brīdim, būt sociāli aktīviem un nekādā gadījumā nepamest šo valsts, nepamest šo zemi. Gads, es biju kaut kur ģimeni, man bija aizsūtījusi, man liekas, es nebiju vispār 90. gadā, es nebiju Rīgā, es biju kaut kur laukos. Noteikti televizors, noteikti kaut kāda tā visa tā lielā manifestācija, vismaz tāda kaut kāda kolektīvā atmiņa man ir. Es novēlu Latvijai mācīties un apgūt jauno vielu. 4. maija es jau it kā biju gatavs un nebiju tajā brīdī Latvijā. Man pat liekas, ka es ar kori biju ārzemēs. Bet, protams, tas pacēla visiem omu. Katrā ziņā mēs gaidījām to visu. Un es gribu Latvijai novēlēt būt optimistiem un viss būs labi. В 90-м году мне было только 4 года, и это плохо помню. Родители тоже мало особо рассказывали об этом. Хотела пожелать процветания и счастливого народа в Латвии. Es pats biju 4. maijā 1990. gadā jau no Liepājas pārcēlies uz Rīgu. Un tāpat kā daudzi tūkstoši, arī es jūtu gaisā virmojam kaut ko ļoti neparastu, kaut kādas gaidas. Un klausījos Latvijas radio un uzzināju šo
fantastisko ziņu. Un vienkārši ar draugiem gājām ārā no mājām, Krišāna Barona ielā un devāmies pie Brīvības pieminekļa dejot. Un tas ir tas, ko mēs darījām. Vienkārši tās prieka izpausmes bija neaprakstāmas, jo visapkārt valdīja dziesmotā revolūcija, kurā man kolēģi mūziķi bija vistiešākajā veidā iesaistīti. Un pilnīgi tāds nekontrolēts prieka izpausmes bija šī dejošana pie Brīvības pieminekļa. To es atceros visu mūžu. Un tas ir bijis arī man viens no priecīgākajiem brīžiem manā dzīvē, jo es sapratu, ka ir notikušas milzīgas pārmaiņas, kuras es savā dzīvē faktiski nebiju cerējis piedzīvot. Un mums ir ļoti daudz iespēju. Izmantosim tās un viss būs kārtībā. Šajā laikā man konkrētu atmiņu pašai nebūs, bet ir šie vecāku nostāsti. Pacelātības sajūta viņiem varbūt nebija, viņos drīzāk valdīja neziņa un satraukums par to, kas būs un kā būs. Par to, ko var novēlēt Latvijai, es domāju, varbūt ne Latvijai, bet Latvijas iedzīvotājiem saglabāt šo nacionālo nostāju. Un, ja būs nacionālā nostāja, tad jau es domāju, ka Latvija pati virzīsies pareizā virzienā. Miljonus atceros vienu, kad pats atrodos Vecrīgā, kad iznāca tūdaļ jauna deputāta, tūdaļ kā tika nodibināta jauna valdība, iznāca sveicinādami. Tautu mēs paši viņus sagadījām, sveicinājām, un dabīgi, kad tas bija prieks. Es novēlu Latvijas Republikai un valstī un arī tautai būt pacietīgiem, iecietīgiem un galvenais iet uz priekšu ticībā un cerībā. Un galvenais ticēt arī Dievam. Radio, televizors, biju mājās, pārdzīvoju, un tad bija cerības uz skaistāko dzīvi. Nebija vēl pensionāre. Un gaidīja to skaisto. Nevaru, ka teikt, nosūdzēties, man ir pensija. Toties es varu dzīvot. Bet tagad ir ļoti grūti. Vai, lai plauktu un zeltu, un lai būtu labāka dzīve. Ir grūti, bet tā nevar, ka te sūdzēties. Redziet, bet jauniešiem, lai nebrauktu, lai būtu darbiņš. Cilvēkam pats galvenais darbs, vai ne? Rītdien, parītdien, turpmāk uz priekšu. Dabūtu savā pusē tos cilvēkus, kas vēl šodien svārstās. Es atceros 90. gada 4. māju kā dienu, kad mēs ar ģimeni un arī brālēnu ģimenē mēs vakarā devāmies visi uz Krastmalas lielo manifestāciju, kur bija sapulcējušies ļoti daudz cilvēki ar karogiem. Mums bija izšūts Latvijas karogs no palagiem, sakrāsots. Un tur bija ne tikai Latvijas karogi, tur bija arī Lietuvas karogi un Igaunijas karogi. Un tur tika dziedāts dziesmas, un es atceros Latvijas himnu, ka viņi tika dziedāti. Un tas bija kaut kāds tāds ļoti... Es nesapratu, protams, līdz galam laikam toreiz to, ko tieši tā diena mums nes, bet tā kustība jau bija sākusies jau 2 gadus iepriekš ar Baltijas ceļu. Bet es atceros to manifestāciju. Un Latvijai es novēlu gaišu nākotni un labklājību, ticību un mīlestību, un cieņu. Cieņu pret valstu un cieņu vienam pret otru. 4. maijā, pirms 4. maija tieši, es personīgi strādāju sporta klubā Alfa, un mēs visi kopā ar darbiniekiem skaitījām visas balsis, kad nāca ārā visi no
Saeimas ēkas. Nu, ar vienvārdu sakot, sagaidījām pozitīvu rezultātu un bijām ārkārtīgi apmierināti. Nu, lai viņi iedarētos visā tajā Eiropas Savienībā. Lai arī uzplaukums būtu lielāks, lai cilvēki nebrauktu prom uz ārzemēm. Es biju maza meitene un droši vien tāpat kā lielākā daļa Latvijas iedzīvotāju sekoja līdz visām pārraidēm televīzijā. Tajā laikā es nedzīvoju Rīgā un ar vecākiem kopā skatījāmies televizoru un skatījāmies, kā nāk ārā augstākās padomes deputāti, kā viņus apsveic ar ziediem, un tad mēs arī sapratām, ka Latvija ir iegūst savu neatkarību, brīvību un ka tas, par ko ir cilvēki cīnījušies, gandrīz 3 gadus ir noticis. Droši vien, ka es novēlētu izturību, izaugsmi, jo cilvēki ir ļoti negatīvi noskaņot, daudz brauc prom no Latvijas, un es uzskatu, ka tādā veidā Latviju pacelt nevar. Ir jābūt šeit, ir jābūt gudram, stipram un jācīnās par savu valsti. 4. maijs man pagāja savā darbā Latvijas rādio, kas ir turpat netālu no Saeimas. Es gatavoju kārtējo ikdienas raidījumu, un tā visa diena bija ļoti nervoza no tā, ka visu laiku gaidīju, kas būs, kā būs, vai kaut kas notiks vai nenotiks. Es precīzi neatceros, kā tas notika. Man ir palikušas emocijas tikai prātā, un man bija no vienas puses tāds kā samulsums par to, ka mēs pat īsti neapzinājāmies, kas tas ir, ko mēs te izsludinām. Varbūt vecāka gadagājuma cilvēki bija sajūsmā, un tā ir neatkarība, kas atgriežās, bet mums, kas bija uzauguši padomju laikā, man liekas, ka tādas īstas apziņas par to, ko nozīmē neatkarīga Latvija, nebija. Un tāpēc, nezinu, man prātā palicis varbūt bišķi tāds padomju iespējā, ka tas ir kārtējais kaut kāds lēmums, ja, no kura kaut kas izrietēs, bet kas īsti, tādas sapratnes nebija. Man šausmīgi gribētos novēlēt, lai cilvēki viens otru vairāk paslavē, atbalsta un priecājās par sasniegumiem, par to, kas ir izdevies. Un neskumt un nebēdāties tik daudz par to, kā mums nav, bet priecāties un uzsvērt to, kas mums ir. Un mūsu valdībai es gribētu, lai vairāk uzticās uzņēmējiem un notic mums un nespiež tik ļoti ar to nodokļu slogu. Mēs būsim un spēsim strādāt, ja mēs jutīsim savstarpēju uzticību. Un, jā, gribētos, lai Latvija ir tāda, par kādu mēs sapņojām tajā 90. gadā, 4. maijā. Visai pasaulē, ka Latvija pasludinājusi savu neatkarību. Gada 4. maijā man bija 9 gadi. Es biju puika, kas nebija ar politiku galīgi pārņemts. Spēlēju klavierus, mācījos skolā. Un no tā visa atceros salīdzinoši maz. To konkrēto dienu es esmu pieredzējis pats. Man liekas, ka ir ļoti maz cilvēki jau palikuši, kas atcerās 18. novembrī īsto dienu. Bet šo dienu mēs esam piedzīvojuši mēs gandrīz visi. Es varētu novēlēt, lai šādas dienas, kas tiek atzīmētas kalendārā un tiek svinētas katru gadu, mēs piedzīvotu vēl pāris, un lai mēs par viņām atcerētos. 4. maiju es ar ovācijām sagaidīju. Ovācijas es domāju, ka beidzot tomēr Latvija ir kaut ko atgūst. Visu to labāko. To, ko es atceros, ir viss kopā saistīts no 1990. līdz 91. gadam, kad bija satraukums un prieks un cilvēkos un kaut kā tāda sajūta, bet neko vairāk. Un tā spilgtākā atmiņa, kas man ir vispār ap to brīdi, ir, kad man mamma sūtīja vai tēvs uz veikalu, un kad tanī laikā bija ļoti klusas ielas,
un kad Klusas ielas Rīgā. Un tas smieklīgākais, manuprāt, ir, kad es skrēju uz veikalu pēc vienas olas, kas tajā laikā bija diezgan bieži. Latvijai es novēlu visu to labāko. Augt, attīstīties un būt labai pret parastiem cilvēkiem. Ne tikai lutināt bagātus un negodīgus cilvēkus, bet mīlēt, rūpēties un saudzēties par parastajiem mirstīgajiem. Nu, pirms tam mēs jau skatījāmies televīzijā, vai kas tur sāk notikt. Tieši 4. maijā mēs arī noteikti skatījāmies televīzijā. Un es atceros, manam tēvam tieši dzimšanas dienā 4. maijā, un viņš, diemžēl, nomīra tajā pašā gadā, februārī. Un manā prātā bija tā, vai cik žēl, kad viņš nenodzīvoja vismaz tik ilgi, ka viņš redzēja, ka Latvijā beidzot tika brīvi, jā. Jā. Un tas, man liekas, tas viņam būtu noteikti bijis liels pārdzīvojums, jā. Tā kā tādēļ man stāv prātā tā 4. maija, tos noteikti nekad neaizmirsīs to dienu. Personīgi būtu ļoti jauki, ja Latvijā tā politika jums nebūtu tik daudz tās saimes. Vai ne? Es domāju, ja būtu mazāk saimes, tad būtu ievēlēt labāk politika grupa, kas varbūt stāvēt par Latviju. Man liekas, viņi viss stāv par Latviju, bet kaut kā, ka tikai 5 cilvēciem vai 5-6. Daudzām partijām ir tās pašas domas un idejas, bet vajadzētu mācīties vairāk kopā sadzīvoties un mēģināt uzlabot Latviju. Es domāju, ka mēs bijām Daugavpilī tajā brīdī, jo pēc tam, jo mēs audzinājām Daugavpils 2 slavenos aktieru kursus, un nodarbības notika Daugavpilī. Es katru nedēļu braukāju uz turieni, citur faktiski nevarēja būt. Un, protams, ka mēs visi sēdējām pie televizora. Tādas ir manas atmiņas par šo laiku. Un pārdzīvojām, kas būs, kas nebūs. Vienreiz šo novēlējumu jau esmu izteikusi. Es nezinu, vai kāds to ir dzirdējis, bet saņemot 3 zvaigžņu ordeni, es novēlēju latviešiem no izdzīvotājiem kļūt par radītājiem. Gada 4. maiju es atceros ļoti labi. Es biju Liepājā, man bija 8 gadi, un es spēlējos uz ielas tajā dienā, jo es vēroju, kā remonstrātnieks apšoja mūsu māju, kur mēs grasījāmies ar mammu iet dzīvot. Un tad pēkšņi es dzirdēju ielas galā tādas līksmas saucienus un kliedzienus, un tā bija mana mamma, kur ļoti laimīgi skrēja man pretim. Un tā vietā, lai apķert mani, viņa apkrita ap kaklu tam remonstrātniekam. Un kliedzi, jā, beidzot Latvija ir brīva, un viņa bija tik priecīga, un es nekādu nevarēju saprast, kā viņa var tādu svešu onkulu apķert, un kāpēc viņa mani neapķer. Tā bija man pirmā tāda emocija. Es gribētu novēlēt Latvijas iedzīvotājiem atrast kādu lietu vai kādu nodarbošanos, varbūt darbu, varbūt hobiju, ko katrs no sirds iemīlētu un darīt to ar vislielāko aizrautību un rūpēm. Un man liekas, ja mēs visi darīsim lietas, kuras mums pašiem ir svarīgas un kuras mums sagādā prieku, tad arī Latvija no tā tikai priecāsies un kļūs bagātāk un laimīgāk. Zinot, ka tuvojās jau Latvija atkal neatkarība, ka mēs noteikti to izcīnīsim, es nolēmu savas vācu zināšanas atjaunot. Savulaik mācījos Vācijā, karlaikā bēgļi bijām. Un par to laiku bija kaut kas aizmirsies, bet nākot tuvojoties neatkarībai, nolēma viņas atkal atjaunot, un vācu valodas kurs mums notika Torņielā.
pavisam netālu no Saeimas. Un mēs zinājām, ka tajā dienā notiks balsojums par Latvijas neatkarību. Būt vai nebūt Latvijai brīvai atkal. Nu, mēs to neizturējām, gaidīšanu par rādio vai kā. Un pasniedzēji teica, pārtraucam, ejam uz Saimu un klausāmies, kas tur notiek. Un klausāmies to skaitīšanu ārā, skaitījām līdzi balsis. Dziedājām, raudājām, priecājāmies, sagaidījām ar uravām mūsu brīvības balsotājus. Un tad gājām uz Krastmalu, uz manifestāciju. Un lai Latvijai vienmēr un latviešiem ir šīs svētku sajūta, šis prieks. Un tikai ar gaišām domām mēs paši būsim šeit laimīgi, un tas piepildīsies. Un nekāda melnie spēka mūs nepārņems. Jā, es atceros gan, kad cilvēki no Stokholmas brauca, lai būtu klāt. Kādā sanāksmē, varbūt mēs toreiz nezinājām ritīgi, visi vismaz nezinājām, kas tā būs pa sanāks, bet ka tam bija sakars ar Latvijas brīvību, to mēs sapratām. Un tādā laikā viss bija tā, ka bija katru dienu, kas varēja pārmainīties vai uz slikto pusi vai uz labo pusi. Un par šito 4. māju tomēr bija liels prieks. Latvijai es novēlu saules mūžu, Latvijai augt spēkā un daļumā. 90. gada 4. maijā es atceros, ka spīdēja saule. Es nebiju kopā ar citiem cilvēkiem uz ielas, bet es atrados mājās. Un vēl viena interesanta atmiņa, kas man ir, iespējams, tur viss kaut kas ir sajūtas kopā, jo man bija tikai 8 gadi, bet es atceros, ka slaveno balsojumu, pie tam ne reizi vienu, pēc tam arī vairākas reizes atkārtojumā, tās pašas dienas laikā, es redzēju nevis pa televizoru, bet dzirdēju pa radio. Un, ja pilnīgi godīgi, tad, kā es spēju atcerēties, tad man īpaši liela interese par to nebija. Par to, protams, galveno interesi izrādīja mani vecāki, jo vai nu es biju atradis kaut kādu jaunu bērnu lūgu, kuru es ļoti cītīgi lasīju vai spēlējos ar kaut kādiem klucīšiem, bet es atceros, ka tas viss bija fonā un nedaudz arī traucēja manu tās dienas radošo garstāvokli. Nākotnē es Latvijai novēlu saprast, uz kurieni mēs ejam. Jo līdz galam man šķiet, ka pa visiem šiem gadiem mēs to neesam sapratuši. Un varbūt ir nepieciešams vēl divu tik liels laiks, lai saprastu, kas tad ir tas, kā mēs vēlamies, lai mūs ierauga un kas ir tas, ko mēs kā latvieši varam dot pārējai pasaulē. Jo mēs varam dot vēl daudz un dikti. Daudz laimes dzimšanas dienā. Tā 4. maiju es atceros, es biju mazdārziņā, kopā ar vecmāmu mēs rušinājāmies pa dobēm, un mums blakus bija Selgas radioaparāts, kurā mēs intensīvi visu dienu klausījāmies pārraidi par to, kas notiekās. Un tas man vēl joprojām ir viena no tādu bērnu dienas spēcīgākajām atmiņām, ka katrs no deputātiem sāk saukt to jā, tas nē, tas jā, tas nē. Katrs, kurš nē, tas bija ārkārtīgs nodevējs, katrs, kurš bija jā, par to vajadzēja aplaudēt. Un mēs ar vecmāmiņu divatā tur rušinoties dobītai aplaudējām ik pa brīdi. Un es biju tāds diezgan aktīvs, politiski aktīvs bērns, jo visu šo procesu es gan pirms, gan pēc tam biju komiksos uztaisījis. Un tur bija lielās cīņas starp interfrontiešiem, kur virsū bija rakstīts, ka tas ir Alksnis vai tas ir Rubiks, kas cīnījās ar labajiem spēkiem, kas vienmēr bija tādi gaiši un ar zobeniem. Un, protams, tas bija ļoti, ļoti priecīgs mirklis un emocionāli. Tas, kas toreiz bija absolūta pārliecība, ka tā ir mūsu valsts, un to es arī novēlu nepazaudēt, ka ne jau tur kaut kādi citi, un kas ir pie valdības, ir kaut kādi savādākie, kas kaut ko taisa, bet saprast, ka mēs paši esam kaut kādi savu likteņu lēmēji un attiecīgi arī iesaistīties šajā visā procesā, kas ir mūsu valsts veidošana.
Tā bija svētku sajūta. Es zinu, ka tajā brīdī es biju gan teātrī, gan nevarēju nosēdēt teātrī un gāja ārā uz ielas un klīdu pa Vecrīgu, bet pamatā tā bija liela gaidīšana. Un tad, kad tas notika, tad visi gavilēja. Es kaut kur lasīju par verga sindromu. Kad vergu atbrīvoja, viņš bija nelaimīgs. Jo neviens viņam nedeva ēst, neviens nesacīja, kas jādara, kā jādzīvo. Un tikt galā ar šo vergu sindromu, kas piemīt arī mūsos, jo man liekas, ka mēs lielā mērā esam apjukuši. Šī brīvība mūs apstulbināja. Mēs nebijām tai gatavi. Un es novēlu, ja mēs paši nevaram apstāties, tad šis laiks mūs lielā mērā ir apstādinājis un licis domāt. Un lai Dievs stāv mums klāt, ka mēs kaut ko izdomājam. Kad bija pagājuši vairāk kā 50 gadu okupācijā, tad man arī bija grūti ticēt, ka jebkad kaut kāda Latvija var atkal atjaunoties. Un, kad tā atjaunojās ar vēsturisko nobalsojumu Saeimā, tas man bija liels pārdzīvojums un ārkārtīgi pozitīvs pārdzīvojums. Un tam man diemžēl ir jāsaka tas, ka tagad ir pagājuši tie gadi, un kad es nezinu, vai mēs latvieši esam pratuši novērtēt savu neatkarību, vai mēs esam mācījuši ar viņu apieties. Šodien liekas, kad ir liela tās, neteikšu, pesimisms, bet liela vienaldzība vispār par to, vai mums ir valsts, vai mums ir vajadzīgs savu valsts, kas ir ļoti